Vērienīgi un ar augstas kvalitātes zīmi aizritējis Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolas 70. Dzimšanas dienas pasākums. Tas iesākās ar Madonas mūzikas skolas ilgadējā direktora Arta Kumsāra piemiņas vietas atklāšanu Madonas novada Praulienas pagasta Vistiņlējas kapos. Straujā tekā daudzā viņa, tā nevarā noturēti, tā nevarā noturēti. 35 darba gadus būdams Madonas mūzikas skolas direktors, Artis Kumsārs darbojās ar lielu misijas apziņu un entuziasmu, realizējot savas idejas un protot tajās iesaistīt arī citus. Viņa viedoklis allež bija svarīgs arī Madonas novada vadībai. Artis Kumsārs pārliecināja lēmējas domi pašvaldību par to, ka tas iztrūktošais finansējums, kas krīzes sākuma gados tika izņemts no mūzikas skolu budžetiem, ka viņš vismaz Madonā ir jānofinansē no pašvaldības budžeta. Tas notiek jau 6. vai 7. gadu, ka pašvaldība atbalsta, lai mūzikas skola strādātu pēc pilnās un aprobētās vēsturiski sevi apliecinājušas programmas, viņš, manuprāt, arī dot labus rezultātus. Madonas mūzikas skolas sasniegumus nevar nepamanīt. Šis gads skolai bijis jo īpaši panākumiem bagāts. Šogad tā kā tāds 9. vilnis, vesels laureāta birums, visi kolektīvi, lieliski startē dziesmasvētkos. Nu jā, bet tas, protams, tas nav viena gada darbs, tas ir ļoti, ļoti daudz gadu darbs, pateicoties, kā jau te minēja, brīnišķīgiem pedagogiem, ar kuriem mēs varam lepoties. Kā spīd un vizuļo visās iespējamās pozitīvās krāsās un panākumos mūsu mūzikas skola, par to nevar nepriecāties. Bet tas ir liela pamatīga darba un arī kopdarba un sapratnes rezultāts. Pateicoties par nesautīgo darbu un profesionalitāti, pedagogiem tika pasniegti Kultūras ministrijas, Latvijas kultūras centra un Madonas novada pašvaldības apbalvojumi. Starp apbalvotājiem pedagogiem skolotāja Rita Blauma. Viņas bijušo audzēkņu vidū ir vairākas Latvijā atpazīstamas personības, tostarp Gaidis Zeibots, Jānis Apēnis un Ieva Kerēvica, kuras dzīvē skolotājai bijusi gana nozīmīga loma. Viņa pat vienu dienu satiku, teica, ka esot izdarījusi pagriezienu, iedevu viņai džeza gabalu vienu spēlēt. Uz klavieriem jūs saka, es vispār pievērsu uz džezam no tā. Raksturojot darbu skolā, skolotāja Rita pasmaida. Mums jau ir konkurence. Mums ir dabiskā konkurence. Ja tu labi nestrādāsi, tad tev būs kauns sēdēt tur, kur visu bērnu spēlē un klausīties, kā tavēja nemāk. Nav jau to, kas stāvētu rindā un gaidītu, kad es iešu projām, jo tā nav sevišķi ienesīgs samats. Lai arī pedagogu darbs nav atbilstoši atalgots, skolotājs savus pienākumus veic godprātīgi un darba rezultāts atspoguļojas viņu audzēkņos. Mūsu UT nodeļa viena no lielākajām Latvijā, jo mums mācās pārsimts bērnu mācās, un valsts konkursā, kas bija šajā gadā notika, mūsu skola rezultāta ziņā bija, laureāta ziņā bija trešā vietā aiz Rīgas skolām tieši, aiz Dārziņas skolas, Pāvriļās skolas tieši. Mēs pārspējām gan Valmieru, gan Cēsis, gan Liepāju, gan Ventspili, viss lielās pilsētas. Madonas mūzikas skolas darba kvalitāte apliecina bijušu audzēkņu panākumi Latvijas un Eiropas mērogā, kā arī skolotāja Artūra Grandāna izveidotā absolventu kora un mūziķu sniegums jubilejas vakarā. Šī vakara koncerts pierāda to, cik daudz profesionāli mūziķi ir dzimuši šajā mūzikas skolā un pateicoties pirmkārt Arta Kumsāra milzīgajam devumam un otrkārt visiem mūsu pedagogiem. Brīžiem, kad dzīvojot Rīgā, sāk noplakt cerības un rodas šaubas par Latviju un par mūsu nākotni un par mūsu jaunatni, tad vajag tikai atbraukt uz tādām mūzikas skolām, kā piemēram šovakar šeit, Madonā, lai atgrieztos ticības spēks. Un es vienmēr esmu teikusi, ka tās mūsu 145 mākslas un mūzikas skolas visā Latvijas teritorijā, tā patiesībā ir tā sakņu sistēma, kas baro visu Latviju, kas izaug šajā brīnišķīgajā mākslas skolā,
kokā, kurā uzplauks šie ziedi, kas atmirdz visā pasaulē savā krāšņumā. Tā kā tā ir mūsu identitāte, tā ir mūsu bagātība, un man tiešām, kā es šodien šeit teicu, brīžiem sirds nodrab, kad mēs sākam runāt par to, ka tas ir pārāk dārgi. Pateicoties Arta Kumsāra un Mārtiņa Berga entuziasmam un profesionalitātei, skola gadu gaitā ir nepārtraukti pilnveidojusies. Man tā laime, ka iestrādes viss ir iedotas brīnišķīgas, un tas arī rada to iespēju, ka darbs vedas viegli. Tad, kad es mācījos, tad nebija ne tik liels un labs orķestrs. Ne pultējumi, simfoniskai. Tas viss ir izaudzis pēdējos gados. Lieliski. 2009. Gadā Eiropas mūzikas skolu asociācija ir nolikusi sev par mērķi un uzdevumu 30 gadu laikā Eiropā panāk tādu mūzikas skolu kvalitāti, kāda tā mums šeit ir Latvijā. Tā kā es novēlu tikai sargāt un vēlreiz sargāt, pašiem priecāties, baudīt un apzināties, kāds Mercedes, kāda vērtība, kāds brands, ja gribiet mūsdienīgā valodā mums pieder. Madonieši to apzinās, un izskanot jubilējas gadam tiek izvirzīti jauni mērķi – materiāla tehniskās bāzes atjaunošana un skolas trešās ēkas būvniecība, kas kā esošās skolas vizuāla projekcija būtu orķestra studija un 4 solfedžo klašu grupa. Vien jācer, ka arī valstiskā līmenī tiks apzināta mūzikas skola nozīmība latviskās identitātes saglabāšanā.